Jelgavas novadā pieņemtais likumprojekts par profesionālo stipendiju piešķiršanu nozīmē, ka tiktu izveidots sistemātisks un mērķiecīgs finansiāls atbalsts studiju izmaksām tiem pašvaldības noteiktajiem prioritāro profesiju pārstāvjiem, kas pēc pirmā līmeņa augstākās izglītības iestādes studiju programmas, pārkvalifikācijas kursu, rezidentūras, maģistratūras vai doktorantūras studiju beigšanas būtu gatavi 3 gadus strādāt savā profesijā Jelgavas novadā. Tanī brīdī, kad cilvēks skaidri ir apzinājies, kāda būs viņa profesija, tad būtu vēlams viņu saskaņot droši vien ar noteiktu pašvaldību vai ārstniecības iestādi un saprast, vai šajā reģionā vai ārstniecības iestādē šāds speciālists ir vajadzīgs. Un tad jau šīs mērķa stipendijas būtu ļoti noderīgas. Tie ir medicīnas joma, tā ir sociālā joma, arī izglītības iestāžu speciālisti un darbinieki. Un tāpēc esam lēmuši par to, ka mēs piešķiram stipendiju studentiem. Galvenokārt tās ir šīs jomas, bet tikpat labi arī tas var būt ar uzņēmējdarbību saistītas kāds jomas. Tas ir atkarībā no pašvaldības vajadzībām un nepieciešamībām. Pamatojoties uz saņemtajiem pieteikumiem, kandidatūras izvērtēs žūrijas komisija, kurā tiks pārstāvēti gan Jelgavas novada pašvaldības pārstāvi, gan atbilstošās profesionālās jomas eksperti. Apstiprinot izvirzītos stipendijātus starp pašvaldību un kandidātu, tiks noslēgts līgums par stipendijas piešķiršanu, kas atrunās gan saistības attiecībā uz studijām, gan darba periodu pēc mācībām. Mēs slēdzam līgumu uz 3 gadiem. Ja gadījumā students izdomā kaut kādu iemeslu dēļ šo līgumu pārtraukt, tad līgumā ir paredzēta kārtība. Viņam ir jāatmaksā mūsu samaksātie naudas līdzekļi, bet obligātu nosacījumu, kad viņam ir jāturpina arī pēc 3 gadiem darbs Jelgavas novada pašvaldībā, tas jau ir atkarīgs no paša speciālista lēmuma. Apstiprinot profesionālās stipendijas nolikumu, tiek paredzēts, ka konkurss uz pirmajām 2 vietām tiks izsludināts jau šī gada rudenī. Kā atbalstāmo mācību studiju programmas stipendijas piešķiršanai šogad nosakot 2 specialitātes – ģimenes ārstu un sociālo darbinieku. Citās pašvaldībās ir kolēģi, kas šādas stipendijas maksā jau vairāku gadu garumā, bet šobrīd esam aktualizējušies un nonākuši pie tā, ka gan medicīnas jomā, gan arī sociālajā jomā mums patstāvīgi ir vakances, jo lielākā daļa, medicīnas jomā ir darbinieki, kas ir sasnieguši arī pensijas vecumu, un tā kā likums mums nodrošina ģimenes ārsta pieejamību, tad esam spiesti meklēt risinājumus un redzam, ka šis ir viens no risinājumiem, ko varam darīt. Citu pašvaldību pieredze rāda, ka stipendiju piešķiršana attiecīgo jomu speciālistiem pozitīvi ietekmē ne tikai attiecīgo reģionu, bet arī pašiem stipendijātiem sniedz iespēju būt drošiem par savu nākotni un plānot savu karjeru vairākus gadus uz priekšu. Bez tam pašvaldību pretīm nākšana arī citos jautājumos dažkārt var nosvērt svaru kausus par labu darbam reģionā, nevis Rīgā. Kas viņus vēl interesē, piesaistoties noteiktam reģionam, tā ir iespēja saņemt apdzīvojamo platību. Un tas ir tas, uz ko jaunieši skatās, kad vai piedāvātai darba vietai nāk līdzi arī apdzīvojamā platība. Bērndārzs un apdzīvojamā platība. Tā stipendijas nauda bija ļoti būtiska manai attīstībai, jo tas ļāva mazāk domāt par kaut kādiem citiem darbiem. Es varēju pilnībā koncentrēties savai rezidentūrai, zinātniskai darbībai, un man mazāk bija jāuztraucas par to, kur gūt papildus ienākumus. Tas man būtībā bija liels atsloks. Arī turpmāk Jelgavas novada pašvaldība paredz, ka katru gadu tiks izsludināts atklāts konkurss uz noteiktām profesionālās stipendijas vietām, kas ļaus ilgtermiņā nodrošināt darba vietas vairākiem speciālistiem un novada iedzīvotājiem saņemt tik ļoti nepieciešamos pakalpojumus.